Čiva Rīva, es esmu Andrejs Sargujevs, diškarevis no NBS militārās policijas struktūra vienības, kā arī profesionāls sportists. Šodien es jums parādīšu vingrinājumus, kuri man pašam palīdz attīstīt savu ķermeni, kā arī jums bez nekādiem sarežģījumiem palīdzēs nokārtot NBS iestāšanas normatīvus. Esi stiprs kā karavīrs. Ko sākam? Arī trenējas līdzi. Saliekam kāju, aizmugurī taisna un ar labu roku un kreiso cešamies desti pēc pīzdalīšanu. Katls ir brīvs, tikai stiepjas. Šis te muskulatūra, ja? Dībene. Nu ko, tagad sāksim pamata treniņu. Bet neaizmirstam pēc katrā vingrinājuma padzerties, jo tas ir ļoti svarīgi. Mūsu ķermenis dekidrējas, ja? Pēc fiziskas ūdes laikā. Un neaizmirstam obligātu izdarīt, ja? Nu ko, sāksim! Pirmais vingrinājums būs ļoti vienkārši, bet tajā pašā laikā ne ļoti vienkārši. Ja? Kājas ir augšā, svecīte. Rokas zem gurniem. Zods nedaudz uz priekšu. Galva brīva. Sakrustojam augšāk kājas un aizvērt. Vēdera. Zods ir piespiests. Paukstis apgriezts otrādi, piespiestas pie paklājiņa. Un atceļam gurnus. Kopā ar kājām 12 reizes. Nākošais vingrinājums, ja? Baugsts delkonīša. Šis ir domāts vingrinājums sānu muskulatūra. Ja? Izteicinām taisni ķermeni. Kājas ir sakrustotas lejā. Baugsts delkonīša. Kreisa roka uz sāna. Un aiziet. 12 reizītes. Uz vienu sāna. Jau pēc reizītas. Un atceļam pēc iespējas ātrāk gurnus. Nesteidzoties. Lēnītēm. Notiksējam pozīciju. Nākamais vingrinājums. Balstā. Un uzliekam kāju virsu, otrai kāju virsu. Un ar katru kāju pildam 12 reizes, ja? Pats galvenais mugura taisna. Vēders ievilkts. Un elpojam. Elpojam. Ļoti svarīgi ir elpošana, ja?
nofiksējam pirtsgalu uz papēža, ja? Nākamais vingrinājums ir vedera svesītē. Ja? Kas šajā vingrinājumā pats svarīgākais? Ātri izstāstīšu. Mēs piespiežam pilnībā klāt paklājumu muguru, lai mēs nevarētu izvilkt savu plauksu cauri. Ja? Mierīgi atbrīvojamies, galva nolaista un taisam ritentiņu. To, ko es tagad rādu, šis ir visvienkāršākais variants. Un nedaudz sarežģītāks, kad mēs mainām kājas priekšpusītē, ja? Un nofiksējam. Šitais ir sarežģītāks. Un pārbaudam visu laiku, lai ir mugura pilnī piespiesta. Vienkāršais, lēnītē mainam. Un sarežģītais. Mugura piespiesta. Pildam ar katru kāju 2-3. Samainam pozīciju. Nākamais. Rokas priekšā. Zods pieskarās paklājiņam, atbalstās. Un pa diagonāli atceļam rokas un kājas. Ja? Un divreiz aizturam. Gan rokas, gan kājas. Un beigās vienlaikus. Jā, rokas un kājas aiziet augšā. Skatiens ir lejā, lai nesasprizinātu sprandu, jā? Pirms nākamā vingrinājumā sākšanas es pateikšu mazu komentāru saistībā ar konkrētu muskuļu grupām, jā? Ja mēs noslogojam veder presīti, nākamais vingrinājums jābūt vai nu pretējais muguru presītē, jā, vai nu kāju vai roku muskulatūrai. Nav jābūt visu laiku, tikai mēs noslogojam 5 vingrinājumu pēc kārtas veder presīti un pēc tam 5 pēc kārtas muguras. Nē, man vairāk es strādā to, ka mēs noslogojam, atbrīvojam, noslogojam, atbrīvojam. Jā, lai nebūtu visi pēc kārtas, ka mēs pēc tam vairāk pēc 5 vingrinājumu nevaram vairs neko uztiesīt. Jā? Nu ko, sāksim nākamo vingrinājumu. Nākamais vingrinājums pats galvenais ir, lai mēs lēnītēm, ja, lēnītēm pieskaramies ar krūškurvi pret paklājumu. Vingrinājums saucas ļoti vienkārši līšanas zem žoga, tā ka mēs palīstu zem žoga, ja? Rokas pietiekoša plecu platumā un tad aiziet. Lēnītēm un iztaisnojam. Lēnītēm atpakaļ. Un iztaisnojam. Taisam 12 reizītes, jā? Ja? Iztaisnojam. Iztaisnojam. Un tā mēs jūtam tieši šajā brīdi tieši lāpsiņu sasprīdzinājumu. Un šajā brīdi jūtam lēnītam, lēnītam un iztaisnojam. Tā mēs attīstam starp lāpsiņu muskulatūru. Tas ir ļoti svarīgi pie testa roku saliekšanās un iztaisnošanās. Ja? Un ieņemam sākuma stāvokli. Ja? Nākamais vingrinājums. Uzliekam kāju otra kāja virsū. Lēnītēm paceļam augšā, lēnītēm laižam lejā.
Te mēs jūtam, ka sasprīzinās mugras jostas daļa, kā arī dibena muskulatūra. Nelaižam līdz galam dibenu lejā. Nedaudz noturam viņu gaisā. Nofiksējam, laižam lejā. Nofiksējam, laižam lejā. Galva brīva, zods nedaudz pievilks, pie kuškuļa un lēnītam izpildam. Pulkses ir piespiestas. Un cenšamies noturēt taisni ķermeni, ja? Lai viņš neļogojas pa labi, pa kreisi, lai nav šīs kustības, lai ir taisni. Kad mēs skatāmies augšā debesis taisni, tā arī ķermenis kustās taisni. Tā, padzaramies. Rokas uzlaikam, palkas uzlaikam uz krūtim. Un lēnītam laižamies lejā. Ļoti lēnītam. Ar taisnu muguru. Noturam muguru. Un lēnītam ceļamies augšā, jā? Mēģinam noturēt to muguru taisni. Jā, mēģinam. Lai noturētu muguru taisni, netaisam kupīši, jā? Iztaisnojam muguru, iztaisnojam smuku, iztaisnojam. Laižamies lēnītam lejā. Un cenšamies necelēt kājas šitā augšā, jā? Kājas piespiesti. Pie paklāja vai pie zemes. Lēnītam ceļamies augšā. Jā, skatījums ir taisni. Taisni. Lēnītam. Arī 12 reizītas. Jūtam, kā arī krūškurvis jums sasprīzinās, kā arī vēdera muskulatūra. Jā? Sekam līdzi pleciem. Pleciem sekam līdzi. Nākamais vingrinājums, jā? Sāksim ar kreiso kāju un uz papēžu. Šajā vingrinājumā pats galvenais ir, lai mēs lēnītam virzītu kāju uz augšu un pēc tam laižamies lejā. Bet nepieskaramies pilnībā ar dibenu pret paklājumu. Sākam, lēnītam, nofiksējam, laižam. Nofiksējam, laižam. Nofiksējam, laižam. Ķermens visu laiku ir taisni. Mēģinam līdz galam iztaisni durni, jā? Un mēģinam tā kā virzīt gurnu uz augšu gurnu, jā? Un lai būtu ķermens taisni. Uz augšu, tā kā pēdējā kustībā, tā kā stumjam gurnu augšā, jā? Dibenē ir jājūt dedzinoša sajūta, jā, tā kā būtu tā kā jūsu dibenu muskulatūra sāktu degt. Sākam nākamo vingrinājumu. Sānu muskulatūrai, pusmēnestiņš. Mēģinām uztaisīt pusmēnestiņu. Balsoties uz kreisa gurna šajā situācijā, ja, šajā sānā. Un atceļam kājas un rokas vienlaicīgi. 12 reizes uz vienu sānu. Jūtam, ka sāns sasprīdzinās, ja, ka grūtāk paliek kreisam sānam. Un lēnītam. Un 12 reizītes uz otru sānu. Arī taisam pusmēnestiņu.
kājas kopā, rokas kopā. Nākamais svinginājums. Roku saliekšanas sveicinošanas. Ko jums tiešais svinginājums, ko jums būs jāatpildā testos? Ja? Rokas uz paklājiņa. Ķermenis taisns. Un taisam 12 reizītes. Lēniņi tam cenšamies, ja? Tu jums palēnās muskuļa spēku. Vēders ievilkts. Elpojam. Ļoti svarīga ir elpošana. Neaizsvaram elpošanu, visu laiku vienmērīgi elpojam. Ja? Pirmais pārējām un nākamo vingrinājumu es gribēju pateikt to, ka šos visus vingrinājumus stiepšanās mēs varam pildīt jebkuru. Pats galvenais ļoti svarīgi, lai ir mīkstāks segums, lai mēs nesatraumētu mūrkaulu, randu, ja? Kaulus un visus pārējās mūsu muskuļu daļas, ja? Muskuļu un ķermeņa daļas. Neaizmirstam to. Ja? Jābūt mīkstam segumam. Sākam. Nākamais vingrinājums. Pats galvenais šiem vingrinājumam ir, lai mēs varam piecelties kājās. Vingrinājums saucās, es viņu vairāk saucu rullītes ar palicienu, mēs taisam rullīti un esam kājas augstā. Jūdam uz priekšu. Hop! Un palicienu. Varbūt sākumā lēnītam laizamies vajā. Tas vingrinājums varbūt nav viens no vienkāršākajiem, bet es jums parādīšu vieglāku variantu un grūtāku variantu. Vieglāks variants – rullīts un ar roku palīdzību. Pievelkam klāt kājas un lecam augšā. Šitais vienkāršākais variants. Grūtāks variants, lai nīcam aizvienies lajā, bez rokas palīdzības. Ja? Un ceļamies kājas augšā. Lecam. Pat galvenais, lai cenšamies neatkāpt, bet kustībā aiziet uzreiz pēc rullīša palaciens uz augšu. Ja? Nofiksējam un turpat paliek. Arī taisam 12 reizītes. Un vēl ko, neizvešam kājas ārā. Cenšamies, lai kājas ir tuvāk viens pie otru. Viņš nevar līdz galam uztaisīt, nevar piecelties kājas. Mēģinām kaut taisīt šo kustību sāku. Un pievēl kājas klāt. Ar rokas palīdzību, ja? Mēģinām. Pēc tam jūs sanāks šī kustība un beigās bez rokas palīdzības. Un lēsam augšā. Ja? Nākamais vingrinājums. Ļoti vienkārši, bet tajā pašā laikā nav viens no vieglākajiem. Nākamais vingrinājums. Ļoti vienkārši, bet tajā pašā laikā viens no grūtākajiem. Ja? Paņem kājas, saliecamies 9 grādu leņķi un pārējām. Lēnīgi, ja? Lai ir jums statiskas vietas. Šīs vingrinājums ir domāts tieši kājām muskulatūrai. Pleci brīvi. Nav uzrauti augšā, ja? Pleci ir brīvi. Pirms mēs pāriesim uz atsildošo daļu, es jūs izaicinu uz
pieciem vingrinājumiem, kuri pūstoši jātaisa viens aiz otrā, neapstājoties. Katrs vingrinājums ilgs 10 sekundes, un pūstoši pārējiem pie nākamā, bet nenoliežot kājas, ne rokas, vienkārši dājam visu pūstoši. Un ko gatavi? Sākam! Es skaitīšu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Pārējām uz nākamo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Noturēšu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Nākošais. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Un tagad maksimālais ātrums. 1, 2, 3, 4, ātrā, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Un tagad ar paukstiem paklapājam pa pesīti, ja? Atbrīvojam, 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 atbrīvojam. Nu kā jums padēties? Padēm obligātīvi. Nu ko, pārējām uz atsildīšanas daļu, uz stiepšanas, lai rītdien mūsu muskulatūra nesādētu, ja? Pirmais vingrinājums. Tieši jostas daļas starp lāpsiņu muskulatūrai un vēdra muskulatūrai, ja? Taisam kuprīti un tad ielēcam mūs. Kuprīti nofiksējam, ielēcamies, nofiksējam. Nākamais vingrinājums, nemainam pozīciju, ja? Tā kā mēģinam saskatīt savu dibenu, ja? Un nofiksējam. Saskatījam, nofiksējam un mainam sānus, nofiksējam. Nofiksējam. Un tad tikai mainam. Nākamais. Pietrinās vingrinājums. Rokas augšā. Ja? Redzam rokas augšā. Un stiepjam rokas labo roku uz augšu. Laižam vaļā. Un stiepjam, stiepjam, stiepjam labo roku uz augšu. Laižam vaļā. Jūtam, ka starp lāpsiņu muskulatūra sāk stiepties. Un visa kustība sanāk no lāpsiņu puses, ja, ne roku, bet lāpsiņu. Lāpsiņu stiepam, roka ir brīva. Stiepjam, brīva. Kustība sākas no papēžā. Papēžā, ja. Rokas lejā un stiepjam papēdi. Un jūtam, ka ļoti liels saspringums ir jostas daļā. Ja sākam ar labo kāju, tad jūtam, ka stiepjas labā pusē. A kreiso, kreisā, ja? A labo, labā, a kreiso, kreisā. Un nofiksējam, pats galvenais nofiksējam kustību. Stiepjam, nofiksējam. Un tagad pa diegani analīti. Labā roka, kreisā kāja. Kustība sākās no plecu daļas uz augšu, roku stiepjam. Tur mēs stiepjam papēdi. Un kustība sākās no jostas daļas, ja? Pa diegani analīti. Aiziet, stiepjam, nofiksējam, laižam vaļā, stiepjam, nofiksējam, laižam vaļā, stiepjam, nofiksējam, laižam vaļā. Nākamais. Rokas paliek augšā, vienlaikus ar abām divām rokam stiepjam uz augšu. Stiepjam, vaļā, stiepjam, nofiksējam, rokas lejā. Tagad tikai ar papēžiem stiepjam.
Stiepjam papēžus, stiepjam, nofiksējam. Vaļā. Stiepjam, nofiksējam. Laižam vaļā, atbrīvojam. Stiepjam, nofiksējam. Stiepjam, nofiksējam. Jūtam te ļoti lielu sasprindzinājumu. Ja? Jūtam. Laižam vaļā. Tagad rokas. Rokas augšā un vienlaikus. Divas rokas, divas kājas vienlaikus. Tā kā apmēram piesietu te virves un divi zirgi jūs stieptu vienu uz priekšu, vienu atpakaļ. Ja? Tā kā plēstu savu ķermeni. Stieptu, laižam vaļā. Stiepjam, nofiksējam un laižam vaļā. Paceļam ceļgalušus augšā, nedaudz izvaršam rokas, ja? Paukstas skatās uz leju. Ceļgalu aiziet pa kreisi, galva aiziet pa labi, pats galvenais, pleci ir piespiesti, laižam vaļā, nofiksējam, ceļam augšā, mainam sānus, nofiksējam. Pats galvenā stiepšanas daļa ir mugras jostas daļa. Te mēs jūtam, ja pleci ir pilnībā piespiesti, mēs jūtam šo daļu. Stiepjas mugras jostas daļa sānas. Un ar katru sānu 5 reizītes. Tagad nedaudz vairāk. Izsteipam rokas 90 grādu leņķi. Taisam vēl lielāku amplitūdu. Tas pats galvenais uzsvars ir, ka jābūt pleciem iztaisnotiem un piespiestiem. Rokas taisni, kājas taisni un galva griežas pretēja virzienā. Ja kāja iet pa kreisi, tad galva iet pa labi. Un nofiksējam, ja? Ar pirtskalu piespiežamies. Nofiksējam. Tā, apgriežamies uz vēdera. Plauksas skatās lejā. Galvu uzliekam uz zoda, negriežam vairāk galvu pa labi, pa kreisi, ja? Un aiziet arī pleci piespiesti, kāja taisna, un pāriet šķersam otrai kāja pāri, ja? Nofiksējam, paturam, mainam, nofiksējam, paturam, mainam. Nofiksējam, turam. Vēl šonadēļ jums ir mājas uzdevums. Lēns skrējiens no 6 līdz 8 km, kurš attīstā sirds muskulatūru. Neaizmirstam pa to. Un ko? Trenēs līdzi? Es esmu pēcīs karavīrs. Ar jums bija šodien Andrejs Trasargujevs. Čau kakao!